Tie, kur ir tagad tāda kā miera osta. Jā, tas ir bonus, varbūt tuvu tepat Cēsīm pilsētai, bet tāda forša, klusa vieta. Jā. Es saprotu, tikko esat ievākšies, bet ir jau kādi plāni, ko stādīt, ko, nezinu, kādas krūmas, ziedas vai kādu koku, vai tas nav tavs? Iepriekšējie saimnieki jau ir ļoti smuki iekopuši, tā ka būs jāturpina viņu iesāktais, bet nē, nu pagaidām tā visa ievākšanās arī ir bijis tādā lielā skrējienā starp nometnēm. Tas vairāk viss uz pavasaru un pagaidām ir vienkārši tā foršā sajūta, kad ir mājas, kur atbraukt. Ļoti labi patrenējāmies uz sniega pirmās sacensības ar zviedriem kopā nobrauktas. Arī tur sajūtas bija labas. Tāpatās arī laboratorijā rādītāji ir labi. Un jauns rekords uzstādīts, tā ka viss tas salīdzinoši labi un darbs katrā ziņā ir ieguldīts liels un kvalitatīvs, tā ka sūdzēties laikam nevar. Ko Emils saka par to visu, viņš dod akceptu, mamma, mēs esam gatavi? Domāju, ka jā. Protams, ir mums jāpieskaņojās un tas režīms ir savādāks, bet domāju, ka mēs tiekam galā salīdzinoši neslikti. Man ir svarīgi, ka viņš ir blakus un tad tās sajūtas ir pavisam savādākas. Ir, nezinu, ir sirdī daudz lielāks miers un tā mīlestība, ko viņš dod, tas ir jā, nu, ne tikai dzīvē piešķir lielāku jēgu, bet tev arī sportā kaut kādā ziņā ir vieglāk un jā, patīkamāk visu to darīt vēl. Jaunās sezonas priekšvakars biatlonistiem ir tas retais brīdis, kad vēl mirkli var pabūt mājās un paspēt apdarīt visus, gan drīz visus vajadzīgos darbus, pirms ieskriesies pasaules kausa karuselis. Šodien no rīta Emīlam pirmo reizi matus apgriezām un plānā vēl pašai šodien aizbraukt pie friziera, tā ka arī tādu, teiksim, dabūt tādu svaigumu pirms sezonas. Jā, un gribās, lai tu pats arī esi smuks, ne tikai fiziski gatavs, bet arī kaut kādu pacēlumu arī tādā vizuālajā ziņā. Baibai nekad nav bijis matu krāsojums, kas varētu atstāt cilvēkus ar lielu izbrīnu. Kā pat atzīst, tad laikam to neļauj darīt rāmais raksturs. Tomēr izejot uz starta, ir pavisam cits stāsts. Tas ir kaut kā savādāk un reizēm, jā, trasē, ja vajag, tad es, jā, par savu vietu pacīnīšos. Šī bija Baibas pirmā pilnvērtīgā sagatavošanās sezonai kopš bērniņa piedzimšanas. Jau iepriekšējās sezonas izskaņā Baiba demonstrēja augstvērtīgu soli distancē. Tas, kas nācis klāt, ir pilna apjoma šaušanas treniņi, kas atgriezušies ierastajā apjomā. Protams, pēc pagājušās sezonas ir daudz kas savādāk un ir atpakaļ tādā pilnajā treniņu ciklā, kad ir aizvadīts daudz vairāk sagatavošanās mēneši un vēlreiz atkal braukāts ir pa kalniem, ko mēs pagājušā sezonu nedarījām, tā ka ir tāds solīts atpakaļ iepriekšējā režīmā. Nav nozīmes tā kā izvirzīt baigos mērķus, jo viņi jau pēdējos gadus neatšķirās. Tas ir visu laiku ir cīņa, plāns ir cīnīties par medaļām un tas nemainās. Tieši šaušanas aspektā Baibai ir vēl būtisks jaunums. Atgriešanās pie koka laidnes, kuru izgatavoja titulētās itāļu biatlonistas Dorotejas Vīreres uzņēmums. Doro tāds mazais biznesa projekts, ko viņa šogad palaida un arī pat viņa šauj ar tādu šaušozonu, ar šādu laidnī, tā ka būs interesanti pastīties, kā viņai pašai ies. Tās sajūtas pirmās bija labi un Doro arī palīdzēja un iesaistījās, lai man tiktu izveidot tā laidne tā, kā man vajag, jo pats mazākais izmērs tāpat man bija pa lielu, tā ka jā, tika uztaisīt mazāku. Gaidām mēs to sezonu ka katru gadu, jo tas sagatavošanas posms ir ļoti ilgs. Jā, mēs
kurš, protams, sāka, sākuma, maija sākumā, un tagad jau ir kurš, šodien 24. jau ir novembris, jā, nu tas sagatavošs posms ir ļoti ilgs. Nu, jau gribās, protams, ja starti nāk jau, un jau nākošu nedēļu jau viss jau sāksies. Tā kā jāpaspēja izdarīt vēl tie darbi, kas ir ieplānoti, tad jau viss sāksies pilnas pārā jau. Pēc vienas no labākajām sezonām karjerām un pirmās medaļas pasaules čempionātā Andrejs Rastorgujevs starpsezonā būtiski pievērsis uzmanību imūnsistēmas nostiprināšanai un mentālajai veselībai, kas papildus bāzes darbam ļāvis daudz detalizētāk un niansētāk sagatavoties. Katrs to pieliek klāt no savas puses, Valdis Pērziņš pieliek no savas puses šaušanas ziņā. Rolas ne mentālā ziņā, tur piepalīdz fiziskajā ziņā, un Andrejs tikai jau klausās. Tā kā viss ir vienkārši. Tie cilvēki, kas ar mani strādā, es ar viņam teicu, jūs darat primāri savu darbu, kas ir, jums ir jādara. Nekāds cits darbs jums nav jādara, tieši to, ko es no jums prasu. Un ja viņi maksimāli pieiet tam un vairāk fokusējas tam, līdz ar to arī ir pavisam savādākā atdeva un cits rezultāts. Tieši tajā spektrā, ko viņi strādā. Vasaras darbs un pēdējās treniņa nometnes kā pārbaudījums bija pārējiem Latvijas biatlonistiem, kuriem nācies risināt eksistenciālus jautājumus. Pirmā puse gatavošanās varbūt aizgāja tādā vieglākā ritmā bija gan daudz jauniešu arī nometnē piesaistīti, bet otrā puse atkal varbūt finansiāli ir tā sašūpojusies, un tad jā, ir bijis lielai daļai komandas diezgan jāpacīnās par finansēm un jāmeklē risinājumu, kā pabeigt to pēdējo gatavošanās posmu, lai nebūtu jāpliek mājās. Nometņu izmaksas ir lielas, un ja jābrauc ar komandu, tad tas nav mazs cipars, tā ka jā, neiet vienkārši. Kopējā Latvijas komandas gatavība jaunajai sezonai ir pavisam citā nokrāsā nekā iepriekšējās sezonas. Pirmo reizi pēc ilgāka laika gan vīru, gan dāmu sacensībās uz starta varēs iziet 4 Latvijas biatlonisti. Turklāt šī sezona noteiks, vai Milānas spēlēs izdosies aizvest stafetes komandas. Tāpēc vīru un dāmu nāciju rangā jānoturas labāko 20-niekā. Visi būs diezgan labi gatavi uz to pirmo kausu no visam komandām, jo tomēr ne mums tikai jākvalificējas olimpiskām spēlēm, bet arī visam pārējām nācijām arī jākvalificējas. Es domāju, ka visi maksimāli tagad strādās pie tā, lai uz turien aizbrauktu. Šobrīd vīru komandā bez tās līdera Andreja Rastorgujeva pārējais sastāvs ir skaidrs – Aleksandrs Patrīvs, Renārs Birkentāls un Edgars Mise. Pašlaik no junioriem īsti nav neviena, kurš varētu iekļauties pasaules kausa apritē. Tad dāmām ir vismaz divas – Estere Wolf un Elza Bleidele. Tie ir teoretiski kā treneri, man gribētu, lai jaunās progresē vēl ātrāk, kaut gan īstenībā ir tāpatās ir ļoti labi, un progress arī ir salīdzinot ar to, ar ko mēs sākām, ir liels, bet tā jau sezona rādīs. Vēl pirms atskanējis starta šāviens var apgalvot. Mūs gaida patiesi aizraujoša sezona. Svaigums. Atjaunotas svaigums. Tad kā rudens pelēkam nomainīt uz ziemas kažoku.